Paužot atbalstu Ukrainai un tās iedzīvotājiem šajā sarežģītajā laikā, svētdien 3. aprīlī Daugavpilī notika vairāki Ukrainas atbalstam veltīti pasākumi. Pēcpusdienā vairāk nekā 700 daugavpiliešu un pilsētas viesi pulcējās pie Daugavpils dzelzceļa stacijas, lai kopīgi dotos solidaritātes gājienā Latvija atbalsta Ukrainu. Gājiens noslēdzās ar sapulci vienības laukumā, kur klātesošos uzrunāja Daugavpilī un Latvijā pazīstami kultūras un sabiedriskie darbinieki. Savukārt Daugavpils kultūras pilī 3. aprīļa pievakarē izskanēja labdarības koncerts Ukrainas atbalstam. Koncerta tiešraide bija skatāma arī uz lielā ekrāna vienības laukumā, kā arī Daugavpils pilsētas Facebook lapā un YouTube kanālā. Paužot savu atbalstu Ukrainas tautai, koncertā piedalījās Aija Andrejeva, Jānis Stībelis, Inters Busulis da Gamba, Tautumeitas, The Sound Poets, Dabasu Durovas bez PVN un citi Latvijā pazīstami un Daugavpilī iemīļoti mūziķi, kā arī pašmāju kolektīvi, folkloras kopa Svātra, Koris Daugava, Kamerorķestris Daugavpils Simfonieta un Pūtai orķestris Daugava. Par vienu no aizkustinošākajiem priekšnesumiem kļuva dziesma Resistance, jeb pretestība projekta Latvija for Ukraine izpildījumā, kas nu jau kļuvusi par sava veida simbolu Ukrainas atbalsta kustībai Latvijā. Uzrunājot koncerta apmeklētājus un tiešraides skatītājus, Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš pauda atbalstu Ukrainai un uzsvēra, ka īpaši šajā laikā svarīgi saglabāt vienotību. Daugavpilieši vienmēr ir pratuši draudzīties, draudzēties, līdz pārdzīvot, just līdzi un palīdzēt tiem, kam tas nepieciešams. Un mēs apzināmies, cik liela nozīme šobrīd ir tam, ka esam vienoti, it īpaši, kad pavisam blakus dara sprādzieni. Pēdējā mēneša laikā Daugavpils ir uzņēmusi vairāk nekā 400 bēgļus no Ukrainas, lielākoties bērnus un viņu mammas, kas kara dēļ bija spiesti pamest savas mājas. Arī šodien Daugavpils rīkojot šo atbalsta koncertu, kārtējo reizi pierāda sevi ne tikai vārdos, bet reālos darbos un sniedzot palīdzību. Uz Daugavpils kultūras pils skatuves kāpa arī Ukrainas vēstnieks Latvijā Oleksandrs Miščenko, kurš pateicās koncerta apmeklētājiem un Latvijas iedzīvotājiem par Ukrainai sniegto morālo, militāro un politisko atbalstu, kā arī par Ukrainas iedzīvotājiem sniegto patvērumu. Labdarības koncerts Ukrainas atbalstam tika organizēts sadarbībā ar labdarības organizāciju Ziedot.lv. Pasākuma laikā Ukrainas atbalstam specializētās kastītēs tika vākti ziedojumi, kā arī koncerta apmeklētājiem un tiešraides skatītājiem bija iespēja zvanīt ziedojumu tālruni. Daugavpils pilsētas pašvaldība pateicas ikvienam par dalību un par Ukrainai izrādīto atbalstu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.